Laikā, kad pasaules valstu līderi pulcējas uz ikgadējo Davosas fórumu, Latvijā pirmo reizi kopš neatkarības atjaunošanas Saeimā notika īpašas ārpolitikai veltītas debates. Lieta nozīmīga un vajadzīga, jo parlamentārā valstī ārpolitikai jātop ar Saeimas ziņu nevis noslēgtos ārlietu ministrijas kabinetos. Deputātiem ārlietu ministrija bija sagatavojusi 75 lapas pušu garu ziņojumu, bet jaunais ārlietu ministrs Girts Valdis Kristovskis vēl stundu garu uzrunu. Lai gan apjomīgajā ziņojumā tika analizēta valsts ārpolitika, tajā netika pieminēta neviena kļūda vai neveiksme mūsu ārpolitikā, kas liek domāt, ka Latvijas ārpolitika ir viena vienīga spožu uzvaru sērija. Biezā ārpolitikas ziņojuma un debašu mērķis, tā vismaz teikts dokumentu nobeigumā, kalpot kā kontrolas mehānismam, kas ļauj regulāri izvērtēt gan ārlietu dienesta darbu, gan ārpolitiku kopumā. Latvijā ārlietu dienesta darbs ir bijis spošu veiksmes stāsts, jo par kļūdām vai neveiksmēm ne dokumentā, ne Kristovska runā neizskanēja ne vārda. Mēs nevaram, vai arī nebūtu nepieciešams, dziļāk analizēt, uzskaitot kļūdas vai neveiksmes. Izliekoties, ka kļūdu nav bijis un tās neanalizējot, dokumenta objektivitāte var nopietni apšaubīt, tā teikt, ticamības moments tiek laupīts. Kas jūs prāt ir bijuši galvenās kļūdas? Nu, varbūt atstāšu to jautājumu tieši deputātiem, jo man varbūt arī... Viņi jau neko neuzzināt par kļūdām. Nu, redziet, tas ir tāds interesants jautājums, kuru varbūt es neatbildēšu. Jācer, ka ministrs pats par kļūmēm gan visu zina, tikai nesaka ne žurnālistiem, ne deputātiem. Un izmantojot 75 lapušu garā ziņojuma detaļu un faktu plūdus, šo nelielo noslēpumu piesedz. Tāpat kā ar informācijas gūzmu, tiek piesegts konkrētības trūkums. Nav gluži skaidrs, kas tad ir bijuši tie galvenie uzdevumi pagājušajā gadā, un no šī ziņojuma arī nav īsti skaidrs, kāda ir uzdevumi nākamajām gadā. Apstākļos, kad ir samazināts gan budžets, gan arī cilvēku skaits, Latvija nevar vienlaicīgi darboties Ķīnā, Indijā, Arābu Emirātos un Vietnamā. Līdz ar to ir vajadzīga tomēr ārpolitikas resursu koncentrācija, skaidra mērķu noteikšana un arī politiku skaidrība, kā uz to virzīties. Tas ziņojumā gan iztrūkst, toties ārlietu ministrija, neraugoties uz dzīves un budžeta realitāti, prasa papildus finansējumu. Par to mazliet samulsusi ir arī Saeimas ārlietu komisija. Ņemot vērā to, ka budžets ir tās, kā viņš ir, tad pašreizējās prioritātes ir tik izplūdušas, ka pēc būtības kopā ar to budžetu to neviespējams realizēt. Jā, tās lietas, kas prasa papildus līdzekļus, to nevarēs darīt. Un kur jūs dabūsiet līdzekļus? Nu, pagaidām līdzekļi nav. Nevajag pārāk daudz likt tikai uz šo ziņojumu. Varbūt nākošu gadu ārlietu ministrija savādāk pieejas pie šo jautājumu, bet šī gadījumā tā ir tīri birokrātiska atskaita. Bet tas nav slikti, tas ir sākuma punkts. Arī prezidents sakās esot apmierināts ar diskusiju un pirmo kucēnu, kas slimo ar konkrētības un objektivitātes deficītu, slīcināt negrib. Protams, jā, tas beigtos arī ar formulētām vadlīnijām turpmākajiem 5 gadiem, šo politiku īstenot būtu daudz vieglāk. Kas ar dokumentu un ziņojumiem notiks tālāk un vai no tā Latvijas ārlietu dienesta darbā kaut kas mainīsies, skaidrības vēl nav. Saeimas ārlietu komisija gan sola pārrunāt, kādā veidā notikušo apkopot. Bet formāli viss ir kārtībā. Ministrijas ziņojumi sagatavojusi bija. Ministrs runāja. Deputāti diskutēja. Paša deputāti un klātesošie ārvalstu vēstnieki uzmanīgi klausījās. Nu, uz to pusi. Bet solītais kontrols mehānisms gan iedarbināts netika.